Labdien, visi! Mani sauc Sārma. Prieks palīdzēt tiem, kas mani zina, un vēl jo lielāks prieks palīdzēt tiem, kas ir tikko pievienojušies tātad mūsu komandai Čeroid. Īsi pastāstīšu, kas tas ir un kā tad nokļūt līdz šim projektam, izmantojot tātad bonusu sistēmu. Un tūlīt arī izstāstīšu, ko tas nozīmē un kāpēc tas var būt interesanti jebkuram cilvēkam, pat tādam, kurš nekād neko nav darījis internetā. Pateicoties šim projektam, esam nodibinājuši tādu miljonāru klubu, ja, un viņa pamata ideja ir tātad, lai mēs varētu viens otram palīdzēt, ja, uzlabot materiālo stāvokli. Nu, nerunāsim šodien gluži pa miljonu, bet pa 40 tūkstošiem gan. Tātad, kā tad tas viss notiek? Jebkuram dalībniekam ir tātad izveidota šādu veida vizītkarte. Jūs viņu varat uzlabot, jūs varat uzlikt, pieņemsim, bildes vietā Bitcoin zīmi, noņemt nost, pieņemsim, Telegramu, varat uzlikt virsū WhatsAppu, varat līmēt šo vizītkartu uz jūsu automašīnas, un arī skaidri gaiši uzrakstīt pirmais solis ceļā uz Bitcoinu. Ja tie, kas nezina, tad pateiš, ka Bitcoins dotā momentā strauji ceļās un noteikti celsies vēl līdz aprīļa mēnesim. Un tā tad dotā momentā Bitcoins ir 40 tūkstoši eiro, 42 tūkstoši dolāri. Un īstenībā katru dienu šis te summa palielinās. Tātad, kur notiek šī te visa algoritma darbība? Tas ir algoritms, tas nav websites, ja? Algoritms, kurš darbojās tātad Telegramā. Kāpēc viņš ir tik vienkāršs? Pirmkārt, jums nav nekādas vajadzīgas paroles, jūs neko nevarat aizmirst, jūs neko nevarat pazaudēt. Jums ir vajadzīgs tikai Telegrams. Un ļoti ātri un viegli, ja jūs daudz mazliet papūlaties, saprast algoritma jēgu, ja kā viņš matemātiski strādā, tad ir ļoti viegli un ātri šeit saņemt rezultātus. Kā jau sākumā teicu, visiem, kas piedalās akcijā, ir iespēja pamēģināt šo algoritmu izmantojot bonusu. Tātad jūs no savas kabatas neizņemsiet nevienu centu. Kas jums ir vajadzīgs? Tātad, pirmām kārtām, nu, es zinu, ka deltā momentā cilvēki pārsvarā lieto telefonus, tātad telefons, un telefonā vajag ielādēt tiem, kam vēl nav, tātad šādu aplikāciju Telegrams. Ja? Es atvienos, man te ir angļu valoda, bet nu, man vairāk deltā momentā aktuāli ir šī valoda, jo es dzīvoju Anglijā. Lūk tā, ielādējam šo aplikāciju un pats galvenais, kas ir vajadzīgs, tātad viņš ir vispirms vēl jāuzstāda. Ja? Protams, to jūs varat darīt arī no datora, es strādāju no datora, man tas ir daudz ērtāk, jaunākas paaudzes visi strādā tātad no telefona. Pirmām kārtām, pirms jūs reģistrējaties un gribat saņemt savu bonusu, jums ir jāizdara un jāpārbauda savus telegrams. Ja jūs viņu tikko esat ielādējuši, tātad jāuzstāda visa informācija. Pirmais, tātad jūs nospiežat telegramā, tur ir tādas trīs strīpiņas, ja, lai jūs ietu savā profilā un atrodiet tātad šeit lejā iepriekš pēdējā ir settingi, vai krieviski tie ir uzstādījumi, nu kāda valoda jums ir uzlikta telegramā atkarīgi, ja? Nospiežot uz šiem settingiem, tātad jums ir jāpaņem jūsu konts, un redzat, jums ir būtībā bildē jābūt tādai, kā man, vārds uz vārds, telefonu jūs varat arī noslēpt, ja jūs nevēlaties, bet ir jābūt šim te lietotāju vārdam, ko jūs redzat man apakšā. Ja? Ja viņa jums vēl nav, tātad jūs spiežat uz savu mans konts un izveidojat viņu šeit. Obligāti ieliekat bildi. Mīļie cilvēki, nauda nenāk pie podiņiem, kaķīšiem, zaķīšiem, nauda nāk pie cilvēka. Nauda nāk pie jums, un ja jūs gribat uzlabot savu finansiālo situāciju, tad arī liekat normālu fotogrāfiju, lai šī naudas enerģija nāk tieši pie jums.
Un tātad Telegrams jums dos tātad zināt, vai šis usernames, ja lietotāja vārds ir jau izmantots, vai jūs viņu varat dabūt. Tad jūs viņu sasēvojat, to jūs atradīsiet, un jūs varat saņemt savu bonusu. Kas notiek tālāk? Tātad cilvēks, kas jums ir piezvanījis un izstāstījis, ka ir šāda iespēja, ka jūs varat tātad ienākt, izmēģināt algoritmu. Ja, jo es visiem saviem tā arī piedāvāju, jo es tiešām testēju šo algoritmu, es gribu redzēt, kā viņš strādā, kā viņš iet uz priekšu, kādi būs rezultāti. Un es vienkārši piezvanu savai draudzenei Sindijai un saku, man priekš tevīm ir Ziemassvētku dāvana. Vai tev ir brīvas rokas un vai tev ir telegrams? Viņa saka, jā, ko es daru? Es aizsūtu savu vizītkarti, kā jau es jums rādīju, tātad savu vizītkarti, un aizsūtu savu tātad referālo saiti, ko jūs paņemat botā, tad, ka viņš jums ir aktivizēts. Un nospiežot uz šīs te saites, redzat, viņa saņemot šo manu, nospiežot uz šīs saites, uzreiz tiek aizvadīta uz viņas telegramu. Un viņa ir tātad botā. Bots palīdz mums strādāt, bots mums visu informāciju dod, tā kā mūsu grāmatvedis, varētu teikt tā. Jums ir jānospiež uz starta. Tad, kad jūs nospiežat uz starta, tad jums ir jāizvēlās galvenajā meniu, tātad galvenā izvēle. Ja? Jūs to varat izdarīt vai nu caur zilo pogu un izvēlēties pirmo, tātad galvenajā meniu, vai nu uzreiz nospiežat uz šī te lilā bumbulīša galvenajā meniu. Tālāk jums izlaiž šāds te loks, viņš ir iekrāsots gaiši pelēkā krāsā, pa vidu redzat, ir viens vārdiņš – reģistrācija. Uz tās jums ir obligāti jānospiež, lai pabeigtu reģistrāciju, lai es varu ieskaitīt jums tātad jūsu bonusu. Tad, kad jūs to nospiežat, tad bots jums jautā, vai jūs piekrītat sašērot botu ar jūsu telegrama numuru. Protams, ja jūs gribat šeit darboties, jums ir jāpiekrīt, kad jā, jo tad bots jums dod visu informāciju. Nospiežat OK, vai kādā valodā jums tur ir, un bots jums uzraksta smalki un skaidri, ja, kas jums ir jādara. Tālāk daram. Tātad. Sindija visu ir pareizi izdarījusi, Sindija visu ir nospiedusi. Es redzu savā botā, kad Sindija tā tad ir ienākusi. Es redzu, ka tā ir tieši tā meitene, kurai es zvanu, un ka viņa ir reģistrējusies, un tā tad viņa ir aktīva sākt tā tad, darboties algoritmā. Tā tad iet uz priekšu. Ko es daru no sava bota? Es nospiežu uz šīs te zilās aktīvās saitītes, kur ir cipariņi, un manā botā man iedod tātad Sindijas bildi vēlreiz, ja? Un tātad piedāvā viņai aizsūtīt čaras. Tātad es nospiežu uz šīs te sadaļas un izvēlos ierakstu tur, kur mēs rakstam parasti. Īziņu, ierakstu 50, jāraksta tikai cipari, ja? Mēs izvēlamies tātad, ja mums iedod tātad izvēlēties summas, mēs, ja mums tur jau ir atlikums, mēs nospiežam drugāja summa un ierakstam tātad šo te savu izvēlēto summu, cik mēs sūtam šim cilvēkam. Un tad mēs vēlreiz apstiprinam, ka jā, mēs tiešām vēlamies nosūtīt 50 čāras. Tas ir attiecīgi tātad pret Bitcoina kursu dotā momentā 20 eiro vai 22 dolāri. Ja, tā tas nav pa velti. Cilvēki daudz saka, nu jā, pa velti jau nekas nenotiek. Tas, mīļie cilvēki, nav pa velti. Tas jums ir tiek dots bonus no jūsu cilvēka, kas jūs uzrunā, lai jūs varētu saprast un redzēt, kā strādā algoritms. Kā reāli var aiziet līdz vienam bitcoinam. Protams, tā kā mēs nonākam, izejam pirmo tātad līmeni, tad mēs sēžamies pie galda, iepējam Zoomā un runājam, ko mēs daram tālāk. Tas jau ir nākošais solis. Lūk, tā tad es esmu aizsūtījusi Sindijai naudu, ja? Un Sindija iet savā botā, citi gaida atvērusi galvenajā meniu, kad nu viņai ienāks tagad no maniem bonus. Jūs redzat, ir tātad sarma atsūtīja Sindijai 50 čāras, ja? Un viņa var iet atkal uz galveno tātad meniu
Un viņai ir jāizvēlās tātad no šīs te tabulas augšā pirmā, tur, kur ir visi līmeņi, šie uravņi. Paņemam visus līmeņus un tad mēs paņemam un izvēlamies tātad pirmo. Man jau te ir ļoti daudz, jums nebūs tur augšā, jums būs tikai tā ailīte, ja, kad, kur parādīsies, pieņemsim, visas, kas ir tātad gan sūda, gan bronza, gan sudrabs, gan zelts, gan platīns, jums būs jāpaņem pirmais mednī. Ja? Paņemat mednī un izvēlaties tātad pirmo galdu. Un jums bots rādīs nevis kupits klon, bet kupits uraviņ, tātad nopirkt līmeni. Un jūs atkal nospiežot uz šīs te pogas, apstiprinat, ka jūs tiešām vēlaties viņu pirkt. Un tanī momentā es jau redzu savā botā, un arī jūs varat ieiet un apskatīties, ka jūs esat tātad iegājis sistēmā, šī algoritmā, jo kamēr jūsu tur nav, nekas uz priekšu nenotiek. Ja sponsors jums ir aizsūtījis bonus un jūs sakat, es kaut kad ieiešu un izdarīšu, tas neder. Jo cilvēki novērtējiet arī to cilvēku, kas jums dod šo iespēju, ka tā tomēr ir nauda. Tad viņš labāk uzdāvina citam šo te iespēju. Ja? Tāpēc izdarat, noziedojat 5 minūtes uz telefona. Cilvēks jums izstāstīs, pakonsultēs, kur ir jāspiež un ieiet tātad algoritmā. Tālāk jums ir dots laiks, lai vērotu un saprastu, kā tas notiek. Nākat uz Zoomiem, saprotat, kā tas darbojās. Un tad, kad jūs saņemsiet savus pirmās 350 čaras, tas ir eiro apmēram 150, tad mēs sēdīsimies un runāsim, kā mēs darbojamies tālāk. Ja? Nu, lūk tā. Es vienmēr smējos, ja jums vajag naudu, tad droši nākat pie mums, te viņas ir gana, ja? Tikai ir jāsaprot algoritms, kā viņš strādā. Protams, paldies, kad noskatījāties līdz galam, ja? Šo informāciju. Grūti teikt, vai jums tas bija interesanti vai nebija interesanti, to mēs redzēsim tad, kad jūs pievienosaties mūsu tātad miljonāru klubā, mūsu komandā. Un visiem visu to labāko līdz nākošajiem video taisīšu, kā pa soļiem atrast visu botā. Un tie, kas būs pievienojušies, noteikti būs interesanti. To es jums apsolu. Pagaidām uz redzēšanos un visu jums jauku!